19. Gadsimta koka ēka, nosaukta par Gorkija namu, kopā ar jaunāku daudzstāvu māju Jūrmalā Dzintara prospektā, ir komplekss, kura trīs iemītnieki atrodas Eiropas Savienības sankciju sarakstos. Aizvadītā gada nogalē 9. Sankciju paketē iekļāva Vladimira Putina līdzgaitnieka Jurija Kovaļčuka brāļa dēlu Kirilu un viņa dēlu Stepanu. Kirils Kovaļčuks, kurš vada Krievijas nacionālo mediju grupu, 2010. Gadā kopā ar sievu nopirka šeit dzīvokli par 500 000 eiro. Viņa dēls Stepans Kovaļčuks, kas ieņem viceprezidenta amatu Krievijas sociālajā tīklā VK, šajā adresē iegādājās pieticīgāku mitekli par nepilniem 300 000 eiro. Savukārt 2010. Gadā Dzintara prospektā par nepilniem 400 000 eiro dzīvokli kopā ar sievu nopirka Krievijas lielākās ziņu aģentūras TASS ģenerāldirektors Sergejs Mihailovs, kuru sankciju sarakstā iekļāva jau aprīlī. Minētie dzīvokļi ir arestēti līdzās citiem sankciju sarakstos esošo īpašumiem. Bez jau labi zināmiem Krievijas oligarhiem, piemēram, Jūrmalā arestēts arī biznesmeņa Ališera Usmānova māsas Gulbahoras Ismailovas dzīvoklis, vecrīgā propagandista Timofeja Sergejceva mājoklis. Par Ukrainas valstiskuma graušanu Eiropas Savienība kopā arestējusi vairāk nekā 1300 individu un 170 institūciju aktīvus. Pašlaik šie līdzekļi netiek izmantoti Ukrainai nodarīto postījumu atlīdzināšanai. Brisele joprojām domā, kā lai šai naudai legāli tiek klāt. We have the means to make Russia pay. Mums ir līdzekļi, lai liktu Krievijai samaksāt. Mēs esam bloķējuši Krievijas centrālās bankas rezerves 300 miljardus eiro, un mēs esam iesaldējuši 19 miljardus krievu oligarhu naudas. Īsā termiņā mēs varētu kopā ar partneriem radīt struktūru, lai pārvaldītu šos līdzekļus un investētu tos. Pēc tam mēs ieņēmums izlietot Ukrainai. Eiropas komisija pašlaik gatavo priekšlikumus, kā varētu izmantot Krievijas centrālās bankas iesaldētos līdzekļus. Šis būs viens no tematiem nākamās nedēļas ārlietu ministru padomē. Ir diskusija par to, ka tieši Krievijas valstī piederošie aktīvi būtu tomēr konfiscējami un nododami agresijas upuriem, ir juridiski diezgan sarežģīti, arī politiski. Nebūtu nav tā, ka pilnīgi visas 27 dalību valsts uzreiz teiktu, ka tas ir darāms. Latvijas ārlietu ministrs atzīmē, ka vēl smagākas ir sarunas par fizisku personu, dažādu valsts amatpersonu un uzņēmēju naudas konfiscēšanu. Par šo, teiksim, personu sankcionēto līdzekļu konfiskācija Eiropas Savienībā juridiski viedokļi dalās vēl krasāk, jo parādās tomēr arī citi principi. Un šeit tik tālu, cik varbūt to gribētu Baltijas valsts, Polija, cits līdzīgi domājušās valsts, mēs arī tajā diskusijā neesam tikuši. Martā Eiropas Savienībai būtu jālemj par Krievijai un Baltkrievijai noteikto sankciju pagarināšanu. Visām dalībvalstīm ir jāpiekrīt. Tomēr medijos jau izskanējis, ka piemēram Ungārija grib trīs oligarhus, tajā skaitā Latvijas pilsoni Piotru Avenu, no sankciju sarakstiem izsvītrot. Kamēr Briselē stieb gumiju, tikmēr Igaunijas valdība apņēmās izstrādāt mehānismu, kā arestētos aktīvus konfiscēt un naudu nosūtīt Ukrainai. Latvijas politiķi gan igauņu aktivitāte daļēji saist ar vēlēšanu tūmu. Jāatgādina, ka pērn līdzīgi solījumi izskanēja Latvijā. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns pagājušā gada jūnijā paziņoja, ka Latvija pārņems Krievijas un Baltkrievijas īpašumus, konkrēti Maskavas namu un sanatorijas Jantarnī Bereg un Belarusija. Ministrs uzdeva nedēļas laikā sagatavot speciālu likumu, taču tālāk par paziņojumiem iecere netika. Maskavas nams aizvien pieder Maskavas pilsētai, arī sanatorijām īpašnieki ir vecie. Jaunā tieslietu ministra atzīst, ka neredz, kā bez vienota Eiropas Savienības mehānisma varētu droši un neapstrīdami Krievijas un Baltkrievijas īpašumus konfiscēt. Jā, tieslietu ministrija ir veikusi dažus mājasdarbus un apzinājusi, kas varbūt ārpus tā Eiropas Savienības sankciju režīma būtu iespējams darīt tepat, bet jāteic, ka tas būtu salīdzinoši, tās būtu ļoti mazas naudas summas un tie būtu simboliski īpašumi un tos mājasdarbus mēs turpinām apzināt un tieslietu ministrija savu darbu veic. Būtu plašāk publiski to nekomentējuši, jo tas pēc būtības būtu atklāt mūsu kārtas pret agresoru valsti, bet katrā gadījumā mēs turpināsim iestāties par vienotu Eiropas regulējumu. Tomēr var atrast sankcijām pakļautu personu mantu, kuru Latvijai aizvadītā gada laikā izdevies realizēt. Un te ir runa par baņķiera Piotra Avena helikopteru. Iesaistītie gan klusē, kurš un par cik helikopteru nopircis un kur tas tagad atrodas.
Savulaik par 7,5 miljoniem dolāru pirktais helikopters Avenam piederēja pastarpināti uz pusēm ar uzņēmēju Juriju Šefleru caur firmu Country Heli. Sankciju dēļ helikopteru neļāva pacelt. Taču firmai Country Heli kopš kara sākuma bija uzkrājies 75 tūkstoši eiro nodokļu parāds. Valsts ieņēmuma dienests nolēma naudu piedzīt, tāpēc rudenī helikopteru izsolīja. Sludinājums vairs nav redzams, un kā izsole beidzās, ne tiesu izpildītāja, ne ieņēmuma dienests neatklāja, atsaucoties uz datu aizsardzību. Varam apstiprināt, ka vid ir nodevis CIA Country Heli lietu piedziņas vēršanai uz mantu, un tiesu izpildītājs ir organizējis mantas izsoli. Sankcionētās personas status neatbrīvo vid no pienākuma ievērot konfidencialitāti, līdz ar to par konkrētu nodokļu maksātāju parādu piedziņas lietās veiktajām darbībām, tajā skaitā mantas realizāciju, vid nedrīkst sniegt publiskus komentārus. Sankciju likuma 10. panta 3. punkts atļauj piedziņas vēršanu uz sankcionētas personas mantu, lai sektu sankcionētas personas parādus. Naudas līdzekļi, kas iegūt no sankcionētas personas mantas pārdošanas, tiek novirzīti parādu sekšanai. Naudas līdzekļu atlikums netiek izmaksāts sankcionētai personai, bet gan tiek iesaldēts tiesu izpildītāja depozīta kontā valsts kasē. Tiesu izpildītāja bija gatava detaļas par izsoli atklāt, ja tam piekristu lietas dalībnieki, taču parādnieks Aven un Šefler uzņēmums atļauj nedeva. Tādēļ jautājums, kur palicis vairākus miljonus eiro vērtais helikopters, aizvien ir atvērts.